zina, kā visātrāk pārvietoties Lielupes ūdeņos. Patiešām fantastisks starts, un izskatās, ka Sandra būs arī pirmā savā peldējumā. Gandrīz, tomēr otrā vieta arī fantastisks sasniegums. Aplausi Sandrai Kosai no Jūrmalas, un paldies arī visā. Tagad dāmas šķiet, ka ir gatavas. Go into the water! Tā ir dvojkā, no? No. Feet number 21. On your marks. I see it. About them. Četras dalībnieces no Latvijas šajā peldējumā. Pirmais, ceturtais, piektais celiņš. Un šķiet, ka nespēcēja no dalība valo, taču mums ir ko atbalstīt. Sīcīgi par labākiem rezultātiem. Turpat arī muzejā zīmes. Tas ir finish, pirmais vīru finish, pasaules cenotā šeit Latvijā, first finish of the man class, heat number 4. Labs ātrums, Aleksandrs turās distances vidū. Aiziet! Un tas ir finish, 49. peldējumam, that's finish of Afrin, Sergej Korintov, Russia. Lane number 4, Pēteris Čeriņš, Latvijā. Lane number 5, Jozef Repčik, Slovakia. Lane number 6, Wolf Helmbrecht, Ulman. So is it dark when you like it? You've never been to it. I did. Heat number 50 on the way. Sarojiem atbalsta mūzējos. Tātad 4. celiņā Pēteris, 9. Valērijs, abi Latvijā. On your marks. Un atbalsts no visiem klātsošiem no tribīnēm. Very, very huge support from everybody over there nearby Lielupe River. Into the Lielupe River where captain number 3, Thomas Hagi, Estonia. Lane number 4, František Budek, go into the water. Despicarna! 55th peldējums. Already 55th heat of the day. And this is the finish. Very good score in the third line for Thomas Hagi, Estonia. Václav Čudačík, Slovakia. Lane 6, Hardijs Konrāds no Tukuma, Latvijas. Lane number 7, Jurij Dmitrijev, Russia. Lane number 8, Tapio Pavlo, Finland. And lane number 9, Pavel Kalinin, Russia seals category. Gentlemen, it's time to take your clothes off. Thank you.